Šodien mēs parunāsim par tādu jautājumu, kā atpūta izklaidē. Bieži vien esmu dzirdējis no pasaulīgiem cilvēkiem, kristieši tajā draudzē neko īsti nevar darīt. Būt tādiem visiem bēdīgiem būt, nevar ne atpūsties, ne izklaidēties. Kā tur īsti ir? Mums kristiešiem drīkst izklaidēties, braukt atpūtās, un vai cik reizes, vai drīkst bieži, vai reti, kā tur ir? Atceros Ļoņa no Aizkrauklis. Stāstīja, ka viņu bērniem klasē tā kā pārmet, ka jūs tādi esat tumši, neko nezinoši, jums tikai tā draudze. Bet tad, kad viņi atbrauc pēc vasaras brīvdienām uz Latviju un aiziet uz skolu, tad, kad viņi dzird, ka viņi pa šiem te trijiem mēnešiem, protams, jau ne tagad, bet tas bija mazliet iepriekš, kad varēja ceļot, viņi bija tanī valstī, viņi bija ceļojumos, ka īstenībā kristīgā dzīve viņa ir interesanta. Mēs skatāmies uz šo pasauli ar citām acīm. Ja mēs arī braucam dabu aplūkot, ūdens kritumus, esam skaistās vietās, mēs slavējam Dievu, mēs redzam, ka tas ir mans tēvs, kas visu to ir radījis. Amen. Un tāpēc viņš ir devis mums visu, Krievis teica, un dal nam sudļa naslaždiņie. Mēs Bīvlē teiks, lai mēs lietojam šo pasauli, bet kā tādu, kas to negrib paturēt, ka it kā šeit saknes ielaist. Mēs viņu lietojam. Un, protams, mēs nedzīvojam priekš tā, lai ceļotu, lai tikai kaut kur pa turnējām brauktu. Visi nav tur tā kā notriekti, ja? Ka tas ir mans galvenais dzīves mērķis, visu laiku kaut kur ceļot un fotografēt un taisīt kaut kāds tusiņas, lai parādīt, kur es esmu bijis. Ja? Tagad varat uzreiz Instagramā varu visu likt. Bet tomēr visam ir nozīme, ka mēs dzīvojam miesā un tas, kas labi māk strādāt, viņš māk labi ir atpūsties. Tāpēc, ja tas nav saistīts ar kaut kādu davai dzīvībai bīstamību, tu lien kaut kur kādos tur kalnos bīstamās situācijas, vienkārši kārdina Dievu. Ir kaut kādas lietas tādas, ja? Bet mēs runājam par to, ka es gribu atpūsties, es gribu relaksēties, es gribu varbūt aktīvi atpūt, tāpēc, ka labāk atpūtā ir aktīva atpūt. Es vienkārši gulēju caurām dienām tur mēnesi, ja? Bet es kaut kur aizbraucu vienkārši no tās vietas, kur es tagad esmu, kaut kur vienkārši aizbraucu uz citu vietu, un tas ir labi. Pat Jēzus Kristus, mēs lasam 6. nodaļu Marka evaņģēlī no 30. pānta rakstīts, un apustoļi sapulcējās pie Jēzus, un tam stāstīja visu, ko tie bija darījuši un ko tie bija mācījuši. Un viņš tiem saka, nāciet vieni paši savrup kādā vientuļā vietā un atpūtīties maķinīt. Jo daudz bija, kas nāca un gāja, un tiem nebija vaļas ne ēst. Un tie laivā aizbrauc savrup uz kādu tukšu vietu. Tā, ja es arī par to teicu, kad jums vajag, lai jūs, kā saka, nepārdegat, lai jūs veltat laiku arī savai miesai, tāpēc nevelt vecajā derībā bija tā labā lieta kā sabats, kad cilvēki varēja atdalīt sevi priekš tā, lai atjaunotos kā fiziski, tā arī garīgi, lai veltīt laiku Dievam, lūkšanai, veltīt laiku ģimenei, sadraudzībai. Un tas ir ļoti labi, tas ir ļoti pozitīvi, tāpēc, ar kādu mērķi tu to visu dari un kā tavs ceļojums norit, varbūt cilvēks viens pats bez sievas ceļo. Tas ir arī bīstami. Tavas izklaides, kur tu ej, tur ir pretējais dzimums ir un tas var ievest tevi grēkā. Tāpēc ļoti jābūt šajā ziņā uzmanīgam, kā tu izklaidies, ar ko tu izklaidies un kādi tavi mērķi un kādi tavi iekšējie motīvi. Kas notiek. Tāpēc arī visur, kur mēs esam, mēs tik un tā ceramies, kungs ir ar mums, un es gribu liecināt par Jēzu to, kur es esmu. Un atgriezies atpakaļ, es gribu būt pilns enerģijas un spēka, lai atkal ienirtu Dieva darbā un darītu to, ko tas kungs grib, vai tas ir laicīgais darbs. Ja cilvēks daudz atpūšās svētdienā, vairāk sanāk atpūsties, aizbraukt ceļojumā, tur pavizinēties ar kvadricikliem vai pamušķirēt, un bieži sanāk nebūt dievkalpojumā. Vai tas tā kā ir pareizi, vai tas nav nekas traks? Viņš ir ticīgs, viņš tāpat Dievam tic, bet dievkalpojumi tā kā sanāk atnākas vienu svētdienu, vienu nē, vai tur mēnesi reizi. Tāpēc, ka pārējās dienas viņam ir cope, jā. Viņam ir kvadracikli, golfs, vēl kaut kas. Jā. Protams, ka nē. Protams, mēs atpūšamies arī dievnamā. Tas nav darbs, tas nav kaut kas smags. Dāvidam, kad pateica, ka iesim uz tā kunga namu, viņš saka, man radās prieks, es būšu starp ticīgiem, es klausīšos Dievu vārdu, es lūkšu Dievu. Tas ir tāds relaks Dievu tuvībā būt.
Un pēc tam, pēc dievkalpojuma, nu, var doties atpūsti, vēl tas ir citas stundas, tad divas, trīs stundas. Ir laiks, sestdiena ir. Nu, te vienkārši jāsaprot, ka Dievs visu redz. Un bieži mēs dzirdam liecības. Cilvēks neaizbrauc uz dievkalpojumu. Viņš pat atveda uz dievkalpojumu cilvēks un pats aizbrauc. Un tur krustojumā kaut kas tur notika, viņš izgāja ārā, ko jūs tur izkāpa seši. Un viņu piekāva. Viņš atpakaļ atbrauc uz draudzi, piekauts, viss tāds ar zilumiem. Tad viņš bija tāds principā liels, viņš domāja, tos viss tūtās. Un viņš saprata, opā. Nu, viņš saprata, tas bija tā kā, nu, viņš priekš sevis to pieņēma, ja? Nu, nepareizi. Un tā ir daudz reizes, ka es domāju, ka es labi atpūtišu, ka vēl būs kaut kas. Nu, nav tomēr. Viņš cilvēks, kurš ir attiecībās ar Dievu, jūt, ka kaut kas nav rīktīgi. Esmu samainījis tagad to dievkalpojumu, dievu vārdu ar kaut kādām šīm te laicīgajām lietām. Tāpēc ir laiks, ir iespēja. Protams, ja mēs kaut kur dodamies ceļojumā, nu, tad ir tā, kā ir. Bet arī tur, ja ir iespēja būt sadraudzībā kristiešiem svētdienā, ļoti labi uzzināt, vai tur ir kāda draudze, apciemot kādu draudzi, iepazīties ar kādiem jauniem cilvēkiem, kur arī tic Jēzum Kristum. Vai arī vienkārši, nu, vismaz ieslēgt online un tajā laikā paklausīties. Protams. Lai Dievs dod mums katram to gudrību un centīsimies, lai Dievs vienmēr ir pirmā vietā un lai mums sanāk tajā ir sevišķi svētdien, protams, arī citas dienas būtu labi būt dievkalpojumā. Svētdien tomēr būt tajā draudzē un tādiem piepildītiem doties atpūsties. Paldies, sūtiet jūs jautājumus droši man vai mācītājiem un esiet svētīti.